Nedēļas nogalē Kandavā atbildīga diena bija visām Ziemeļkurzemes reģiona folkloras kopām. Gatavojoties starptautiskajam folkloras festivālam Baltika 2012, savu varēšanu skatē nācās atrādīt arī trīs mūsu puses folkloristu saimēm. Folkloras kopa Talsi, Lauciena Streitek un Dundegas novada Kolkas folkloras kopa Laula bija tikai trīs saimes no 18, kuras savu sagatavoto programmu atrādīja žūrijai un skatītājiem. Man jau liekas, ka mēs bijām starp ļoti stipriem kolektīviem, jo suitu sieva, suitiņi, jā, viņi izceļās ar to savu kolorītu, ar savu to seno dziedājumu, tāpēc jau mums tā kā bija jācenšās tikt līdz. Skats programmai bija dots nosaukums – ceļš. Katra kopa pēc izvēles varēja šo tēmu interpretēt pa savam. Skats ir domāts tam, lai Baltikai būtu šīs tēmas, šie tēmas pieteikumi, lai režisoriem būtu ar ko strādāt, jo ļoti interesanti ir paskatīties, ko kolektīvu piedāvā. Un līdz ar to režisors izsver to, ko viņš varētu parādīt Baltikā kā kādu koncertu sastāvdaļu. Starptautiskais folkloras festivāls Latvijā notiek ik par trim gadiem, un nākamgad jūlijā tas paredzēts Vidzemes pusē. Taču, lai piedalītos festivālā, atlases skatēs jāiegūst attiecīga kategorija. Pavisam kategorijas ir četras. Pirmā, otrā kategorija ir ar iespējām piedalīties Baltikas festivālā. Nu, pašlaik Talsiem ir pirmā kategorija, Laucienā ir otrā. Ceram uz labiem rezultātiem. Nu, protams, ka to pēc visu apkopošanu žūrī izvērtīs, izsvērs. Pēc sestdienas skata Skandavā, svētdien bija pēdējā folkloras kopu un ansambļu skata Brocēnos. Tagad žūrija vēlreiz skatīs redzēto un dzirdēto, lai kopīgi izvērtētu un izspriestu katras kopas sniegumu. Daci Mieriņa, Talsu televīzija.